Re, viss ēters ir te! Pedagogu streika izlīgšanas komisijas beidzamās tikšanās laikā kompromisi starp arotbiedrību un atbildīgo ministriju netika panākti. Tiek gatavots oficiāls streika pieteikums un tas jāiesniedz līdz pirmdienai. Vai skolotāju beztermiņu protestus vēl var novērst? Par to Vita Anstrate. Arī noslēdzošā tikšanās starp nozari un ministri ir bijusi nesekmīga un galīgie centieni rast kompromisus izgāzušies. Abas pedagogu prasības, slodžu sabalansēšana un algu pakāpeniska celšana izmaksātu provizoriski 139 miljonus eiro nākamgad, 255 miljonus 2024. Gadā un vēl gadu vēlāk 276 miljonus eiro, liecina precizētie izglītības un zinātnes ministrijas veiktie aprēķini. Šī valdība nevar uzņemties fiskālas saistības, kas atsturojas uz daudzgadu budžetu, šis ir priekšvēlēšanu gads. Un tas nozīmē, ka streiks visticamāk būs. Arotbiedrība gatavo oficiālu pieteikumu un sāks apzināt kolēģu skaitu, kas vēlēsies streikot. Turmākās sarunas mēs arī redzam iespējams tikai ar premjera un finanšu ministra klātbūtni. Politiķiem ir visas iespējas novērst šo nozares streiku un neradīt šīs neērtības, ļaut mācīties skolēniem, strādāt pedagogiem. Streika procedūru un pašu streiku, ja tas sāksies, varēšot apturēt tikai arotbiedrības prasību izpilde. Es turpināšu līdz pat 19. Datumam pārliecināt finanšu ministru, premjerministru par tiem apsvērumiem, ar ko saskaras ik viens skolotājs. Jūs esat tā teikusi finanšu ministram, mums to naudu vajag? Nē, nu, protams, ka es esmu teikusi. Protams, ka es saprotu, cik katra lieta maksā. Streiks nozīmēs to, ka tie, kuri streiko, nepilda darba pienākumus, viņiem nav jāatrodās darba vietās. Un tas nozīmē, ka nedrīkst likt pildīt viņu pienākumus arī citiem kolēģiem. Arotbiedrībā neizslēdz, ka neviens streikotājs skaits būs liels, bet tāpat būs arī izglītības iestādes, kas būs pilnībā cietus streika laiku. Precīzi streikotājs skaits būs zināms tuvākajā laikā. Vita Anstrate, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.